Re! Viss ēters ir te! Aviācijas nozare visā pasaulē joprojām cenšas atgūties pēc COVID-19 pandēmijas krīzes, un vairākas pasaules aviokompānijas paziņojušas par lielām pārmaiņām, lai sasniegtu pirms pandēmijas rādītājus. Un arī Latvijas nacionālā aviokompānija Air Baltic, kas šodien Tampēras lidostā atklāja jaunu bāzi. Un no Somijas turpina mūsu filmēšanas grupa Kārlis Miksons un Ivans Milovs. Somijas pilsēta Tampere, kas atrodas aptuveni 160 km no Somijas galvaspilsētas Helsinkiem, jau drīzumā kļūs par mājvietu pasaules hokeja čempionātam. Šodien šeit Tamperes lidostā svinīgi tiek atklāta Air Baltic bāze, kas ir pirmā ārpus Baltijas valstīm. Vienlaikus šī ir pirmā bāze, ko kāda komerciālā lidsabiedrība atvērusi šajā lidostā. Uzņēmēji un pilsētas vadība cer, ka šis solis palīdzēs vēl vairāk attīstīties uzņēmējdarbībai ne tikai pašā pilsētā, bet arī reģionā kopumā, kā arī tas sekmēs dažādu investīciju piesaisti. Tampere ir viena no vadošajām tehnoloģiju uzņēmumu pilsētām Eiropā, un mūsu kompānijas strādā uz ārvalstu tirgu, un viņiem ir nepieciešama piekļuva šādiem tirgiem. Covid laikā Tampere apsteidza Helsinkus kā straujāk augošā pilsēta, un mēs redzam, ka tas parādīs pilsētas potenciālu. Šis mūsu biznesa sektoram nozīmē ļoti daudz. Tāpat pozitīvi tas ir arī turisma nozarei un dažādiem pasākumiem, kas notiks pilsētā. Mums ir nepieciešami tiešie savienojumi ar Eiropu un pasauli. Jaunas bāzes atklāšana bija viens no Latvijas Nacionālās lidsabiedrības stratēģijas punktiem, lai palielinātu pasažieru plūsmu laikā pēc COVID-19 radītās krīzes nozarē. Tamperes lidostu izmanto arī citas Eiropas aviokompānijas, piemēram, Īrijas zemocenu pārvadātājs Ryanair, kurš Somijas rietumus savieno ar apvienoto karalisti. Mēs izvēlējāmies Tamperes lidostu, jo šis ir ļoti interesants reģions, un mūsu eksperti šeit redzēja vairākus potenciālus ieguvumus. Piemēram, ekonomiskā ziņā Tampere ir ļoti piesaistoša pilsēta. Mēs savienojam pilsētu ar lielākajiem Eiropas biznesa centriem, ko novērtē uzņēmēji. Tāpat mēs piedāvājam lidojumus uz dažādiem atpūtas galamērķiem. Pašlaik uzņēmums pieņēmis lēmumu par viena gaisa kuģa bāzēšanu Somijā, bet attīstoties tirgumu netiek izslēgta iespēja šeit izvietot vēl kādu no Air Baltic lidmašīnām. Kārlis Miksons, Ivans Milovs, Latvijas televīzija no Tamperes, Somijā.